bet šogad 23% iedzīvotāji paši vai viņu paziņas ir pirkuši kontrabandas preces. Tas ir par 3% vairāk nekā pērn. Kompānijas SKDS veiktajā aptaujā noskaidrots, ka 22% respondentu zina, kur iegādāties kontrabandas cigaretes, 11% zina par alkoholu un 9% ir informēti, kur iegūt kontrabandas degvielu. Turklāt lielākā daļa atzīmējuši, ka kontrabandas preces iegādājušies pēdējā gada laikā. Cilvēki ir spiesti meklēt kaut kādas veidus, kā pielāgoties, jo algu kāpums netiek līdzi, ienākumu kāpums netiek līdzi. Arī situācija, teiksim, darba tirgu ir gan laba, bezdarbs mums ir reģistrētais bezdarbs 5,5%, arī algu kāpums 12% par pagājušo gadu. Tāpat tās cenas ir augušas ātrāk, un protams, ka individuālās situācijas dažādas, un tas veido to motivāciju meklēt veidus, kā ietaupīt, un, protams, ka kontrabandas preču iegāde ir viens no tiem veidiem. Eksperts gan uzsver šobrīd, lai gan augošs kontrabandas preču patēriņš nav tik liels, lai negatīvi ietekmētu kopējo ekonomisko situāciju.